Laipni lūdzam IFO pasaulē. Laipni lūdzam Skandināvijā. Mēs esam cēlušies no šejienes. Daba ir bijusi IFO uzmanības centrā jau kopš pašiem uzņēmuma pirmsākumiem. Kad tajā pirms 130 gadiem izgatavoja pirmo porcelāna produktu. Tā ir neatņemama mūsu domāšanas veida, ražoto produktu un to dizaina sastāvdaļa. IFO darbojas sanitāro un higiēnas preču ražošanas līdera uzņēmuma Geberit sastāvā. Mūsu kopīgais mērķis ir dzīves kvalitātes uzlabošana ar mūsu produktiem strādājošiem santehniķiem un inženieriem, kā arī patērētājiem un mūsu darbiniekiem. Mēs ražojam sanitārās un higiēnas preces no dabiskām izaivielām tā, lai to uzstādīšana, uzturēšana, lietošana un tīrīšana būtu ērta un vienkārša. Mūsu mērķtiecīgajiem un augsti specializētajiem darbiniekiem ir produktu attīstībai un ražošanai nepieciešamās zināšanas un pieredze. Apvienojot viņu zināšanas ar jaunāko tehnoloģiju, dabā gūtie materiāli pārtop par izciliem produktiem, un mēs lepojamies, ka ražojam to šeit, Skandināvijā. Mēs vienmēr tiecamies sasniegt pilnību. Mūsu uzmanības centrā ir inovācija un pastāvīgi uzlabojumi visā, ko darām. Ik gadu mēs ieguldām vairāk kā 2% globālā apgrozījuma pētniecībā un attīstībā. Tā piemēram, uzņēmuma IFO veidotās glazūras IFO Clean, kas nodrošina mūsu ražotajiem porcelāna produktiem viegli tīrāmās virsmas, izstrādei bija nepieciešami daudzi gadi. Mums ir svarīgi pievērst uzmanību ilgtspējas jautājumiem, un mēs nepārtraukti cenšamies samazināt savu ietekmi uz vidi. Zaļas ražošanas metodes, zaļāks iepakojums un īsāks ceļš no rūpnīcas līdz klientiem. Līdz ar to mēs panākam pēc iespējas mazāku CO2, turklāt, kas nebūtu nav mazsvarīgi, arī ātru un uzticamu piegādi. Taču mēs neapstājamies pie tā vien. Mūsu nākotnes mērķi ir skaidri – mazāk atkritumu, augstāka ražība un produkti, kas kalpos paaudžu paaudzēm.